Re, viss ēters ir te! Adažu militārajā bāzē izveidota Eiropā pirmā vieta pēc 5G tehnoloģiju jaunievedumu testēšanai. Šis ir veids, kā stiprināt valsts aizsardzības spējas, bruņoto spēku kaujas spējas un vienlaikus attīstot modernās tehnoloģijas, kā arī demonstrē vietējās industrijas sadarbību ar NATO. Un plašāk par to stāsta Zando Zolbalode. Šis ir autonoms tīkls, kas ir viens no būtiskākajiem elementiem, kā jūs apstākļos nodrošinot 5G sakars. Mēs jums uzliksim virsū vesti, kurai, nu, varētu teikt, ka viņi ir paredzēti kā pārvietojams modems tajā pašā laikā, lai mēs varētu 5G šo nu, savienojumu iedot, ar ko darbināt pēc tam brilles. Ar šī modēma palīdzību var darbināt brilles, redzēt visu tiešsaistē papildinātā realitāte. Un pateicoties 5G augstas kvalitātes sakariem, kaujas laukā var paņemt līdz šim nebijušus tehnoloģiskus risinājumus. Daudziem speciālistiem vairs nav jābūt klātienē, lai vadītu operācijas. Arī operatīvo plānošanu var veikt, izmantojot virtuālo un papildināto realitāti, nosūtīt milzīgus datu apjomus ļoti lielā ātrumā. Pat atrodoties dažādās vietās, komandieri var izstrādāt operacionālās darbības plāns, un viņiem nebūtu nav jāatrodas vienā štābā pie vienas kartes. Vēl viens piemērs – kaujas laukā palīdzēt salabot kādu salūzošu iekārtu meistaram, darbojoties attālināti. Tā informācijas plūsma un iespēja, piemēram, kaut ko salabot, saremontēt, palaist, nu viņa patiesībā var notikt nekavējoties tieši kaujas darbības laukā, piemēram. Un tieši Adažu militārā bāze šajā ziņā ir unikāla vieta, kur trenēties un apjaust visas iespējas, ko bruņotajiem spēkiem var un ko nevar nodrošināt virtuālā un papildinātā realitāte. Šī bāzē ir iespēja tā kā laboratorijā paskatīties, kas strādā, kas nestrādā un kurš tuvākajā laikā principā būs ieviests ne tikai Latvijas bruņotojo spēku un aizsardzības sistēmas nodrošināšanā, bet visās NATO sabiedroto valstīs. Patiesībā šobrīd pasaulē ir tikai divi šādi testa poligoni. Viens ir Latvija, otrs ir Amerikas Savienotajās valstīs. Tā kā mums ir visas iespējas būt par līderiem šajā attīstībā un Latvija ir atvērta, jo visi NATO partneri ir laikni aicināti piedalīt darboties šajā testa vidē un pārbaudīt savus tehnoloģiskos risinājumus. Vēl viena no tehnoloģiju iespējām ir virtuālie treniņi, kas pielīdzināmi reāliem kaujas apstākļiem. Šādi var arī pārbaudīt psiholoģisko noturību spēju pieņemt pareizus lēmumus. Speciālisti norāda, daudzas no iespējām, ko var trenēt virtuāli, praktiskos treniņos izmaksātu ārkārtīgi dārgi. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.